Nākamā gada budžetā par galveno valsts prioritāti noteikta iekšējā un ārējā drošība. Šis budžets ir optimāls pie esošās makroekonomiskās situācijas, šis budžets ir optimāls pie esošās saspringtās ģeopolitiskās situācijas, šis budžets ir sabalansēts starp nozarēm. Darba spēka nodokļu izmaiņu piedāvājums paredz palielināt neto ienākumus aptuveni 95% strādājošo, ja visiem, kuru broto alga ir līdz 4000 eiro mēnesī. Lielākais pieaugums paredzēts tieši darba ņēmējiem ar atalgojumu līdz 2500 eiro. Ģimenes, kam ienākumi ir zemi vai vidēji, nodokļos maksās mazāk. Un jā, tas nozīmē, ka turīgi iedzīvotāji, un šeit arī vēlos teikt politiķi, tā skaitā Saeimas deputāti, nodokļos maksās vairāk. Minimālā alga no nākamā gada pieaugs no 700 līdz 740 eiro mēnesī. No nākamā gada paredzēts noteikt fiksēto ar nodokli neapliekamo minimumu visām algām 510 eiro mēnesī. Pensionāru neapliekamo minimumu nākamajā gadā paredzēts paaugstināt no 500 uz 1000 eiro mēnesī. Strādājošo vecāku pabalstu paredzēts palielināt līdz 75% līdzšinējo 50% vietā no piešķirtā vecāku pabalsta apmēra. Ja neizdosies atrast citu veidu, kā vēl vairāk atbalstīt strādājošos vecākus, mēs paliksim pie šiem 75%, bet ja nākamā gada laikā izdosies atrast citu veidu, kā uzlabot situāciju, tad būs kādas izmaiņas. Pret nākamā gada valsts budžeta projektu iestājās Saeimas opozīcija, kur pārmet, ka budžets tirs pa vīlēm un nākamgad iedzīvotāji būs spiesti tērēt vairāk. Zaudējums iedzīvotājiem radīšot arī samazinātās iemaksas pensiju otrajā līmenī. Vienīgā iespēja, ko jūs varējāt izdomāt, ir iegrābties otrajā pensiju līmenī, jo tur tiešām ir reāla nauda. 8 miljardi, kas ministriem griežās acīs un tik jāizdomā iemesls, kā tik tai klāt. Ko taupa taupītājs, to laupa laupītājs, un šajā gadījumā laupītājs ir valdība. Jā, ir labas lietas, ir banku nodoklis, kas regulēs rekordlielo peļņu un nespēju finanšu nozarē reaģēt uz brīvā tirgus apstākļiem. Vienlaikus tiek absolūti ignorēta lielveikalu ķēžu, šo tirgotāju dominance. Saeima par konceptuālu atbalstu budžeta projektam lems 30. oktobra ārkārtas sēdē. Adelīcija Edgars Bite, Latvijas televīzija.